Nu, nē. Nu, man liekas, ka pilnīgi nevienam tādam racionāli domājošam sportistam, kamēr tu neesi sasniedzis to finiša līniju taisni vai to karogu O, ieraudzījis, te būs oponents tūlīt. tūlīt pagaidi, tagad es runāju. Nu, tas ir baigais risks. Man liekas, ka tā ir tāda spēlīt ar likteni drusciņ, jo pat man ir gadījies tā, ka es esmu diezgan pārliecināta. Nu, tūlīt jau viss, nu, tur es tas trešo daļu trases priekšā. Un man iedegās lampiņa. Es esmu pamaz ielējusi. Opa! Ko tu smejies? Benzīnu? Jā, a ko Jā? tad? Nē, Nu, viss, nu, ir pa... nopietnē Jā, gadījies, ja? ir pamaz. Un, nu, kā bāka jau saliecās, ne, bet sasverās, jā. Un tu saproti, ka tev ir vēl viens aplis. Un tu, protams, viņu brauc ļoti mēreni, lai tu gadījumā nu, neierau kaut kur gaisu, vēl kaut ko, lai tu reāli neapstājies trasē. Jā. Nu, tu brauc pa priekšu un viss, un tev ir lampiņa. Un, vai arī, piemēram, tu brauc ļoti stabili pa priekšu, un tev lampiņa iedegās divus aplis pirms beigām. Tas vispār ir tā, ka, Nu, pagaidi, bet nu, tev ir bijis tā, ka beidzās benzīns arī trasē. trasē Kurš iekšā to nē. rēķina? Kurš to rēķina to? Tu Nu, pati vai mehāniķis? Jo pati. rallijā, protams, tas ir jākal stūrmans, Stūrma? kas to Atkal dara. stūrmans, ja? Nu, Nē, šaubu. nē. Mans stūrmans to nerēķina, vai arī stūmē, ja? Nu, labi, bobslejā nav benzīns. Neviens to nerēķina, bet... Bet bobslejā var pamāz ieliet. Bobslejā var pa daudz. Ko? Nu, Pa daudz apēst. pa daudz. Ah. Ielikt, pa daudz apēst. Es jau jums stāstīju mūsu diskvalifikāciju Kēnigsē, Jā, jo kalašas ielikām, jā, lai gan augšā svar rādīja pareizi, lai jā, vienkārši tā esot vēsturiski. Un kāds aizmirst mums to pateikt? Nu labi, bet trasē benzīns nav beidzies. Nē, trasē nav. Man ir beidzies treniņos benzīns, bet trasē benzīns nav beidzies, nē. Labi, man būs ūdens, man šeit vēl viens specifisks jautājums Virodam Matīsam, viņš grib Nē, baigi oponēt. zin kā, atvainojos tur. Tas nebija ļauna smiešanās par to benzīnu, Bija. bet nu, man gan ir beidzies Jā? benzīns. Labrīt. Jo lampiņa jau neiedegās, vai ne? Mums nav nekā Nu, es tāpēc lampiņa. Un saku. iedomājies, bija tā, kad es biju jauns, 16 gadi man, un tas ir viens no pirmajiem pasaules čempionāta posmiem. Es esmu ticis Holandes komandā, kur ir profesionāla komanda, mehāniķi. Mēs esam Holandes mototrasē, Smilšu trase, kur degviela vairāk ēd. Nu, tā kā, nu, lielāka slodze, vairāk benzīna patērē. Un es biju 7., 8., vienkārši 16 gados, tas ir amazing rezultāts. Un divi apli pirms beigām man benzīns beidzās. Un man mehāniķis pateica, holandiets, A, tu par daudz gāzi dod. Es pateicu, tu stulbs esi, nu es tev rezultātu nesu mājās un man benzīns nebija. Varbūt tas bija liktenis no augšas, jo nedēļu vai divas nedēļas vēlāk bija pasaules junior čempionāts, kur es uzvarēju. Tu ielēji 2008. bišķi vairāk, jā? Tad jā. Bet cik ir Nu. motokrosā mocim tā bāka litri? Man liekas, ka 7,3 litri. Un cik viņš ēd? Nu, tu tā kā pilna bāka Nē, nē, pieliet. nē. Mēs, nē. Bet tu arī nelēdēji svarā, ja pilnu, Nu, vai? jā, Jā? protams. Arī Jā, bez svarā. Nu, tāpēc es sasmējos. Es domāju, ūdens močiem lej pilnu. Mums motokrosā, mums ir iepazīšanās aplis. Un vēl pielē benzīnu Mums tagad pilnu. pasaulē ūdens močs tais no karbona. Šī paša iemesla dēļ, jo vieglāks, jo vairāk zirgu uz to kilogramu. Jā. Un tas pats ir arī ar benzīnu. Tur ielēji Nu tā, kad nu tā pietiks, nu davai vēl kaut ko pa virsu. Un pat ir bijis tā, kad man ielēja tik daudz, lai es tikai vienu iesildīšanās aplu varu apbraukt.